Jevgēnija un Ivo Pavulāni 6 gadus dzīvoja Lielbritānijā. Tur viņi strādāja, labi pelnot, veidojās arī savu paziņlokus. Bet gan citādā izglītības sistēma un tās kvalitāte, sabiedrības uztvere, kā arī latviskās vidas trūkums, lika pagājušā vasarā pieņemt lēmumu – braucam mājās. Tomēr gribējām, lai bērns runā latviešu valodā. Arī mēs saskārāmies ar medicīnu līdz ar mazuļu pieteikšanos un vispār bērnu būšanu. Izglītība, medicīna. Un tas bija ļoti liels mīnus Lielbritānijā. Daudz tādas lietas, pie kā mēs tā kā vairāk būtu pieraduši Latvijā, tomēr tā kā pieeja savādāk, liekas tā kā maigāk, tā kā privātāk, tā kā attieksme. Atpakaļ ceļš nebija viegls. Tā kā viss kļuvis krietni dārgāks, tad pārbraukšana notikusi ar pašu auto vairākās kārtās, ņemot līdzi pat mēbeles. Iekārtošanās savā mājā notikusi ātri, esot noveicies, saka vecāki, bet pirmajos mēnešos bija jāiztiek no iekrājumiem un vecāku palīdzības, un tad sākās darba meklējumi. Es nosūtīju laikam 150 tūkstoši pieteikumus darbam, nu labi, pārspīlēt, protams, ja. Bet neviens pat neko nav atbildējis. Nezinu, varbūt es sevi pārvērtēju vai kā ar amatiem vai pozīcijām, kurām es pieteicos. Ivo ir pašnodarbinātais, bet Jevgēnija darbu vēl meklē. Taču galvenais esot tas, ka ir iespēja būt latviskā vidē, un tieši piederība savai valstī ir tas, kāpēc galvenokārt uz dzīvi dzimtenē atgriežas remigranti. Šeit ir ģimene, radi draugi, viņi grib svinēt svētkus latviskā vidē, viņi grib, lai bērni uzaug šajā latviskajā vidē. Mītnes zemē šobrīd dzīves dārdzība ir krietni pieaugusi, gan īres maksājumi, gan pakalpojumi un maksa par bērnu dārziem. Reemigrācijas koordinātori novērojas, ka ir vairāk iemesli, kāpēc daļa ārvalstīs dzīvojošo tomēr nevēlas atgriezties. Viņiem ir labs darbs, Latvija ir ļoti tuvu, ja, teiksim, tiešajā lidojumā aizņem mazāk par 2 stundām. Viņi vairākas reizes gadā dodas pie radiem draugiem, viņiem ir šīta piederības sajūta, viņi tāpat arī dzied Vācijā, viņi dzied latviešu koros, apmeklē dažādus pasākumus un bērni iet latviešu skoliņās. Līdz ar to, jā, viņi nav zaudējuši šo saikni. Jevgēnija un Ivo saka, ka Latvijā joprojām klibo savstarpējās kultūras lietas. Lielbritānijā viņi pieraduši būt atvērtāki. Paust prieku, kā arī krieviskā vide Latvijā joprojām ir stipri jūtama. Ivo mītnes zemē strādāja par kravas mašīnas šoferi, bet Latvijā to nemaz nevēlas. Jo tā ir arī tā kā kravas šofers Latvijā ir nu vienkārši tā kā krieviski saka, jā, tad Dena Bojšits, jā, kas dzīvo vienkārši tur un tad ar visiem viņu izgājieniem uz ceļa, protams, tu to vari redzēt. Lielbritānijā ir pavisam savādāk. Arī koordinātori norāda uz to, ka šeit atgriezties daudziem lietas gan noslēgtā vide, gan kultūras atšķirības, kā arī tas, ka savām prasmēm atbilstošu darbu atrast nav viegli. Tomēr vēl 149 cilvēki Zemgales koordinātoriem izteikuši vēlmi doties atpakaļ tuvāko 2 gadu laikā. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.